Saki, ir kaut kādi izaicinājumi, grūtības bijušas šajā gadā? Nē, grūtības jau vienmēr kaut kādas rodās. Ja, bet tāda viena, kas man šobrīd nāk tā atmiņā, ja, tas tāds viens no izaicinājumiem, ka mūsu valsts sāk iejaukties privātos biznesos, ja, teiksim, ar to ūdens skaitītāju verifikāciju. Ja. Grūtības tas varbūt nebūtu tāds pareizais vārds, tas vienkārši tādu juceklību izveidoja. Ja. Daudzi klienti nesaprata, ko darīt, vai mainīt skaitītājs, vai mainīt jaunus, ko darīt ar veciem. Var sakot, jucekli uztaisīja, izveidojās tāds, vēl viņš arī turpinās, starp citu, jā, ir tāds milzīgs kaos, ja, tā kā, tas var teikt tāds visspilgtākais, kas man uzreiz šodien. Gada vidū tāda spriedzēs ar to. Jā, tāda neskaidrība, nesaprotam. Man zvan daudz klientu, kādas skaitītājs likt, ko mainīt, ko darīt. Es vispār neko tagad nedarīšu. Man tagad skaitītāji jau ir daļa apstājusies, bet es nezinu, vai man likt jaunas, vai man likt vecus atstāt, ja. Jā, tas tādi milzīgi jucekli un nesakārtotība. Kā tu tiki galā, ko tu darīji tajā brīdī? Es jau neesmu likumdevējs, ja es nekādīgi nevaru tikt galā. Es vienkārši, klienti, kas saprata, kur ceļi iet, tiem es palīdzēju uzstādīt skaitītājs, nolasīt datus, ja. Ir cilvēki, ja, kas, protams, viņi paši vēl nevar saprast, uz kur pusi skriet un uz kur pusi iet, ja. Tā kā tik galā, es vienkārši cīnījos ar sekām, ja. Neko tur galā es nevaru tikt, netikt, ja. Ir situācija, kurā kaut kas jādara. Ja ir kādi cilvēki, kas vēl tagad ir tajā hausā un nesaprot īsti, kā tad rīkoties, pat tad var uzzvanīt arī tev un parunāt. Protams, jā.